Lai veicinātu reģionu attīstību, nodrošinot pieredzes apmaiņu un popularizējot lauksaimniecību un ar to saistītās jomas, kā arī veicinot aizvien efektīvāku saimniekošanu Latvijas laukos un mežos, jau 25. Reizi izstāžu kompleksā Rāmava notika izstāde, kas pulcēja lauksaimniecības, mežkopības un komunālās saimniecības nozaru interesentus un ekspertus. Protams, tā attīstība jūs jau redzēt, Ģēģera kungs jau teica, ka pirms 25 gadiem, kad viņš šo izstādi atklājas, te bija ļoti nedaudz tieši no tiem, kas piedalījās, no eksponātiem, kas tika vesti uz šejieni. Šobrīd, ja tas tuvojas jau 300, es biju arī Lietuvā, tagad notiek tāda izstāde. Mēs esam stipri līdzīgi un tās tehnoloģijas visas, kas ienāk. Protams, ka tā ir reāla vieta, kur vienreiz gadā atbraukt to un paskatīties. Un ne tikai paskatīties, bet ir konsultācijas, ir šie semināri, kur tu vari uzzināt. Ir pieredzes apmaiņas semināri, kur nāk ne tikai šie cilvēki, kas pārdod, nāk citi kolēģi, kas varbūt jau strādā, vai ar tādu traktoru, vai ar kaut kādām slaukšanas iekārtām. Viss, kas te ir. Un tā jau ir reize arī tāda pieredzes apmaiņa, ne tikai, ka es atbraucu, paskatījos, jā, te smuki visapkārt, jā, skaista tehnika, naudas nav, nopirkt nevaru, viss brauc mājās. Bet te ir arī iespējas parunāties kā ar kaut kādām pašu cilvēku radītām, izdomātām, varbūt kaut kādiem racionalizācijas priekšlikumiem, arī ar esošo tehniku var labi strādāt. Lauksaimniecības tehnika ir atrasta ļoti koplā skaitā, tāpat tās arī servis, konsultācijas un meža tehnika ir jauna sadaļa šajā izstādē. Šeit būs redzami gan forvarderi, gan kravas mašīnas, meža vilcēji un citas jaunas lietas, kuras iepriekšā mums izstādēs nav redzētas. Šajā rudenī piedalās rekordliels dalībnieks skaits, tas ir 280, rudenī nav bijusi tik liela izstāde, kā tas ir šoreiz.